Sveikas manas sākumskolas grupas meitenes! Mēs jau tiekamies 4. Mūsu attālinātajā mūzikas nodarbībā. Un tu jau zini, ka katrā nodarbībā mēs sākam ar iedziedāšanos. Un šodien iedziedāšos kopā es ar tevi un arī Margarita. Un mēs kopā dziedāsim 3 valsts vingrinājumus. Un tā sāksim ar pirmo. Pirmais un labi zināmais – jolē, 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 jo, bet kustini muti un dziedi līdz kārtīgi – 3 un 4. Jolē, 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 jo. Thank you.
Tagad es aicinu tevi izpildīt dažus vingrinājumus kopā ar man atrasto YouTube piemēru, lai tev izdodas. Tad mēs varam ķerties klāt dziesmām atkal no tā paša albuma Draugu noslēpumi. Un šodien mēs dziedāsim atkal divas dziesmas, bet pirmā būs dziesma ar numuru 10 no trešās izdales lapas. Tādēļ tavs uzdevums tagad ir atkal sameklēt mūsu mapīti, atvērt trešo izdales lapu, atrast 10. Dziesmu ar nosaukumu Tīši vai netīši. Un šajā dziesmiņā pirmo pantiņu koncertā, kā solo pantu, dziedās Andīna. Andīna, jā, Andīna ciemos pie mums šodien. Un šodien tev ir iespēja dziedāt visu dziesmu kopā ar Andīnu. Koncertā Andīna dziedās pirmo pantu, un mēs viņai pievienosimies tikai piedziedājumā. Bet šodien dziedi visu dziesmu kopā. Lai skan! Dziedam kopā.
Es ceru, ka tev izdevās dziedāt kopā ar Andīnu, bet tagad tavs uzdevums nodziedāt kopā ar oriģinālajiem dziesmu izpildītājiem YouTube kanālā. Tīši vaļi, tīši bumbulīši, māsas un brālīši, luteklīši, tīši vai netīši, kukainīši, zirā ceļu auš, zirneklīši. Es tiešām ceru, ka tev izdevās dziedāt dziesmiņu tīši vai netīši kopā gan ar Andīnu, gan ar oriģinālajiem dziesmu izpildītājiem. Bet tagad es tevi aicinu iemācīties albuma draugu noslēpumu pēdējo dziesmu. Tādēļ atver vaļā mapīti, atrodi trešo izdales lapu un atrodi dziesmu ar numuru 11. Dziesmas nosaukums – Smilšu dziesmiņa. Šo dziesmiņu koncertā izpildīs jaunāki bērni par jums, taču jūs, sākumskolas grupas meitenes, dziedāsiet klāt piedziedājumu. Un piedziedājums ir pavisam vienkārši, gan melodijas ziņā, gan arī vārdu ziņā. Un tagad es aicinu noklausīties melodiju un aicinu iemācīties arī vārdus. Un tātad piedziedājuma melodija ir šāda. Ramtai, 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 smilšu dziesmiņa. Pamēģinām vēlreiz kopā un ramtai.
Es domāju, ka mums visiem kopā būs jāiemācās kāda interesanta kustība, jo dziesmā ne tikai jāskan, bet arī jāizskatās ļoti žiperīgi. Bet tagad nodziedāsim šo pašu dziesmu kopā ar fonogrammu. Tātad, kā jau es teicu, pantus dziedās jaunāki bērni, bet tagad dziedāšu es. Man ir smilšu mati un smilšu kleitiņa, man ir smilšu rauši un fledermauši, man ir smilšu pulkstens un smilšu vīrs, man ir smilšu kūkas un smilšu parūkas. Un dziedam kopā! Šī ir mana smilšu dziesmiņa, šī ir mana smilšu dziesmiņa, šī ir mana smilšu dziesmiņa, šī ir mana smilšu dziesmiņa. Ramtai, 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 ramtai smilšu dziesmiņa, ramtai, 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 ramtai smilšu dziesmiņa. Un atkal sākas pants. Ceļu smilšu pīlis no smilšu mīklas, uz smilšu kalniem no smilšu jūrām. Man ir smilšu graudiņš un smilšu naudiņa, smilšu pēdiņas un smilšu kas? Sirsniņa. Visi kopā dziedam piedziedājumu. Šī ir mana smilšu dziesmiņa, šī ir mana smilšu dziesmiņa. Šī ir mana smilšu dziesmiņa, šī ir mana smilšu dziesmiņa. Visi kopā un ramtai, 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 ramtai smilšu dziesmiņa, ramtai, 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 ramtai smilšu dziesmiņa. Bet tagad es tevi aicinu nodziedāt dziesmu kopā ar orģināliem YouTube dziedātājiem, lai tev izdodas, un mēs pavisam drīz šonedēļ tiksimies jau piektajā mūsu attālinātajā nodarbībā. Atā! Man ir smilšu mati un smilšu kleitiņa, man ir smilšu rauši un fledermauši, man ir smilšu pulkstens un smilšu vīrs, man ir smilšu Ramtai, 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 smilšu.
tēram, tēram.